Lielvārdē. Pirmo reizi, man šķiet, jo ir sakrituši laimīgi, sakrituši trīs apstākļi, ka mums ir, pie mums ir atnācis folkloras festivāls Baltika. Vēl mums ir tāda apstākļa, ka mums ir ciemiņi no Eiropas projekta, Erasmus projekta, Franču grupa un Somu grupa. Vēl mums ir tādi apstākļi sakrituši, ka Kultūra kapitāla fonds ir atbalstījis tālāk izglītības kursus, un šodien mēs mācījāmies gan par instrumentālo mūziku, gan par tradicionālo dziedāšanu, gan par instrumentu izgatavošanu no vienkāršiem materiāliem. Un lūk, nu ir dienas noslēgums, nu mums ir ciemos viesi, Baltikas viesi īru grupa Seomra 20, un pēc viņas uzstāšanās sāksies danči. Danči spēlēs grupa Dandari, vadīs dančus Daca Circene, bet mums ir apsolījuši gan īri, ka viņi savus dančus vēl mācīs, gan apsolījuši somi savu danci un francūži savu danci. Tā ka mums ir tāds internacionāls pasākums, skan daudzas valodas šeit. Un visa ir tradicionālā mūzika, un mēs viens otru šādi bagātinam. Lielvārda šeit piedalās ar savām novada folkloras kopām, piedalās folkloras kopa Josta, kultūra, Lielvārdas kultūras nam, kas mums brīnišķīgi rītu iedziedāja dienu, tāpēc redz, mums ir saulīti un labs laiks. Piedalās Jumpravas folkloras kopa Liepu Laipa, un atbraukuši pa ciemiņi, afišai sekojot gan tepat no Ķeguma un Tomes, gan no Ogras danču kluba redzu cilvēkus. Ja? Tā ka, nu, un, protams, arī lielvārdieši atnākuši paklausīties, paskatīties, jo Baltikai ir tēma mantojums. Un mūsuprāt likās šita ļoti svarīgi ne tik daudz tas materiālais mantojums kā nemateriālais mantojums. Un nemateriālais mantojums tas ir mācēt, zināt kā. Pārmantot dziesmu dziedāšanas prasmi, tradicionālus, spēlēšanas prasmi, deju prasmi. Un šis nemateriālais mantojums mums ir īpaši saudzējams, glabājams, kopjams. Un šī lūk ir tā reize, kad mēs to varam īstenot, lai mēs varētu saviem bērniem un mazbērniem to nodot. Mēs sakam tā, ka valsti un arī lielvārdē svētki nebeidzās. Tikko izskanēja skolēnu dziesmu svētki un tūdaļ jau rītdien sākās Starptautiskais folkloras festivāls Baltika 2015. Un mēs esam ļoti lepni un priecīgi par to, ka no mūsu mazā novada divas folkloras kopas šajā festivālā piedalās. Jo pirms 5 gadiem mums nebija neviena folkloras kopa. Un nu jau mēs skaitam par veterāniem Jumpravas Liepu Laipu. Un šogad arī sāk ļoti aktīvi darboties folkloras kopa Josta Lielvārdē. Lai viņiem labi veicās, rīt jau mēs tiksimies pieņemšanā pie ministres Rīgā, un tad visi dosies uz Rēzekni. Pie mums jau trešo dienu notiek Eiropas projekts Erasmus+, kura ietvaros tad mums ir atbraukuši franču kolēģi un somu kolēģi. Un jau divas dienas Lielvārdas mūzikas skolā notika pedagogu profesionālās pilnveides kursi par tēmu improvizācija, kā līdzeklis mūzikas izglītībā. Nu, lūk, un šī ir trešā kursa diena, jo mēs mācījāmies šodien pedagogu sabraukuši no visas Latvijas pie mums. Tālākie punkti, kas mums ir Vaiņoda Grobiņa, tad no Valkas puses un no Rēzeknes, un, protams, par apkārtni cilvēkiem vispār nerunāsim. Nu, lūk, un vienkārši ir laimīga apstākļu sakritība, ka mums ir trīs projekti vienā sakrituši. Lielvārds novada doma ir bijis atsaucīga un atbalstījis šo te mūsu mūzikas skolas ideju par to, ka mēs taču varētu šeit sarīkot tādu etno dienu, jo tik daudz tautību un tik daudz tradicionālas, teiksim, lietas šeit notiktu. Un jā, es esmu ļoti gandarīta, ka tas viss īstenojas, jā, un jā, tā ir mūzikas skolas iniciatīva, un pirmo reizi tādā mērogā, nu, es domāju, ka sākums nav slikts.